Re, viss ēters ir te! Valdības šogad apstiprinātais atkritumu apsaimniekošanas plāns paredz samazināt poligonos apglabājamo atkritumu daudzumu. Kā viens no līdzekļiem ir lietotu mantu apmaiņas punktu izveide katrā no 10 atkritumu apsaimniekošanas reģioniem. Dienvidkurzemē šāds centrs nu pat atvērts atkritumu poligonā Ķīvītes. Redzot, ka kopējā atkrituma masā neret nonāk vēl gluži labas mēbeles, trauki un citi sadzīvus priekšmeti atkrituma poligona Ķīvītes apsaimniekotāji uzņēmumu Liepājas Rasts darbiniekiem jau pirms kāda laika radās ideja izveidot lietot mantu bezmaksas apmaiņas punktu. Tagad iets ir realizēt un plānots, ka tādā veidā daudzām lietām tiks atrasti jauni īpašnieki, dota otra dzīve reizē samazinot sadzīvus atkritumu apjomu. Droši var vest savas mantas, tās, kas ir derīgas lietošanai, tās, kas nav sabojātas, tās, kas ir pietiekami tīras un saudzīgi lietotas. Savukārt visi, kam ir interese par kaut ko lietotu, bet tomēr derīgu, var droši braukt un meklēt. Iecerēts, ka mantu apmaiņas punktā tiks ierīkot arī meistara darbnīca, kur iespēja robežās atnestajiem priekšmetiem veiks nepieciešamo remontu. Šādas darbnīcas un mantu apmaiņas punktu ideja aizvadītās nedēļas nogalē Liepājā tika popularizēta speciālā pasākumā. Pēc pašu meistara teiktā sabiedrībai par šīm lietām vēl jāmaina domāšana, jo daudz ierastāks ir patērētāja dzīvesveids nopērts, nolieto, izmet un pērts jaunu. Situācija diezgan mazinās, jo te... Jāsaka, viņi ir pietiekoši lēti, lai viņas neremontētu. Manuprāt, ka tagad nu, tā sabiedrība ir slinka un viņi negrib iesaistīties. Ir problēma arī ar to, kur likt tās lietas. Nu, cilvēks kautrējās varbūt nest viņas kaut kur uz otro elpu vai kur. Labāk izmet kaut kur kādā pagalmā maisos atstāju. Minētajā pasākumā piedalījās arī atkrituma apsaimniekotāja asociācija un Rīgas Tehniskās universitātes pilotprojekta par lietu atkārtotas izmantošanas iespējām pārstāvji. Pēc viņu domām mantu apmaiņas punktiem jābūt ne tikai atkrituma poligonos, bet arī ciemos un pilsētās tuvāk iedzīvotājiem. Liepājā, piemēram, tādi izveidojas biedrība Radi vidi pats, taču ierobežotās kvadratūras dēļ var pieņemt visai maz mantu. Ir tādi aizsākumi, mēģinājumi, jā, to darīt, un, teiksim, mums vajadzētu to jau stabilizēt, ieviest kā tādu normu, kā daļu no visas šīs lielās atkrituma apsaimniekošanas sistēmas. Lai gan paredzēts, ka mantu apmaiņas centriem jābūt katrā atkrituma apsaimniekošanas reģionā, konkrēti līdzekļi to izveidē no valsts puses pagaidām nesot piešķirti. Pasākumā tika spriests, ka Liepājas gadījumā to varētu uzņemties pašvaldība. Taisīt konkursu, konkursā piešķirt no šī nebalstiskai organizācijai, kas vinē uz 10 gadu tiesības, veidot un arī naudiņu, ja? Jo bez naudas tomēr neko nevar izdarīt. Pagaidām Valsts vides fonds piešķīrs līdzekļus projektam, kas pēta šādu mantu apmaiņas centru izveidi, bet tikmēr, piemēram, jau minētais poligonā Ķīvītes izveidotais maiņas punkts tapis par uzņēmumu Liepājas Rasts līdzekļiem. Ines Ķester, Egars Brečs, TV.